Čau! No sekliem ūdeņiem uz dziļiem ūdeņiem. Mēs esam Daugavā pie Koknes, kur gan citur var atklāt zandarta sezonu. Tēma šodien tāda vienkārši savā ziņā. Rītā ir Koknes zandarts, un mēs esam izlēmuši patrenēties nedaudz. Paskatīties vietas, kur varētu noķert kādas labas lomas rītā. Apmēram arī tā. Šodien tāda freestyle copa. Paskatīsimies pa mānekļiem. Ginte grib uzstādīt jaunu ekalotu, to mēs paskatīsimies malcam. Kā jau es teicu, šodien mēs esam Trietā, patrenēsimies uz zandartiņu. Nevis uz zandartiņu, bet uz zandartu. Tāpēc, kad Koknes zandartā šobrīd ir tā, kad lielāko zivju vērtē, un līdz ar to mums nevajag daudz zivs, bet mums vajag vienu, bet lielu. Zin kā, man liekas, lai vinnētu, vajag 5 kilo zandartu. Es varu izdomāt, kā viņu dabūt. Nu tad ir leduskapis, tad būs tavs toķis. Zin kā, Ivars nerunā neko, viņš zina, kā viņu dabūt. Mēs nezinām. Tas ir Ivars. Jā. Viņš daudz nerunā, bet viņš ir profesionāls. Vienīgais Latvijā profesionāls makšķerēšanas. Gins ir izdomājis, ka šitai te laivai pa mazu ekalotu. Un ka viņiem vajag vēl vienu šeit, lai Ivars arī var vērot. Šis ir jaunais Reimarīna elements. Un vienādi sakot, Gins mēģinās pierunāt Ivaru, kad tādu vēl vienu ekalotu vajag laivā. Nē, nu tā doma ir tāda, ka šis ir mūsu kauļas zirgs sacensībās, ko mēs maucam. Un vienmēr ir tā, ka Ivars sēž blakus, vajag arī kaut kur viņam skatīties. Tad šitas, man liekas, vajag labs risinājums. Pagaidām Ivars saka, ka viņam neko nevajag. Bet tagad, es ieraudzīšu to lielo trofeju, ko Ivars šodien izvilks ekalotā, ja, tad viņš sapratīs, ka viņam viņu vajag. Tā kā tāds ir plāns ir. Vispār Ivars neko nesaka, bet mums vajag zivi, tad viņš varbūt arī teiks, braucam copē. Zini, kā es sākšu ar lielu svaru, kaut kādas 30 gramus likšu. Un šitie tvisteri man ir uz lielo zandartu, man ir baigi veiksmīgi bijuši. Un es mēģināšu saprast, vai šī krāsa. Mana pārliecība krāsām vispār nav nozīmes, bet šodien mēs to sapratīsim. Es tā ceru, ka mēs sapratīsim. Doma tāda, lai šodien būtu interesantāk. Mētāsim spilgtus un dabīgos toņus. Visādi tādas neitrālos. Un skaitīsim copis, uz kuriem tad ir vairāk. Daži uzskata, ka nav nozīmes. Es arī gandrīz tā uzskatu. Bet to mēs redzēsim. Tātad spilgtē pret dabīgajiem. Jāmet iekšā. Vēl bišķi pavarā. Dabūju. Īstenībā es savu sporta gaitas aizsāku Koknesē. Makšķerēšanas sporta 10 gadus apakaļ 3. vietu izcīnīju netīšām Koknes zandartā, un pēc tam man iepatikās tā visa štela. Tā ir mēs ar Ivaru esam sajukuši prātā visu to sporta makšķerēšanu, tāpat kā tu ar mani. Es varu pateikt, ka es savu mūžu pirmās zivis ķēru Koknesē. Te padās ir lauku māja un vectēva tārpiņa asarīši ķērām. Kā īpaša vieta tā Koknes mums ir. Zini, kā daram? Daram tā pa tiem mānekļiem. Tā, kad tu daboni copi, piemēram, uz košu, tev ir uzreiz jāmaina uz otru krāsu. Tā daram. Tad mums būs arī, ko es atradu. Gins, tas ir tavs. Tas ir mans, jā. Tas ir mans. Ivaram ir. Ivaram ir.
Ej, tad tu noskas pasver. Jo. Kimlaks. No, cik viņš ir? 31. Nē, 32. Nē, pagaid. Tad mums ir pirmā zivs profesionāli uz nosacītas pilktu mānekļu. Mēs viņu pierakstam kā spilktu. Mēs tur nenobraucām pa to vērņaku plauktu. Kā man teica Latvijas zandarta rekordu turētāji, если хорошее место, надо просто бросать. Bet nu nebija. Lietas sākās. Kaut kāds maziņēļ. Maziņš zandartiņš. Uz brūno mānekli. Jā. Šitādi te. Redz, ka mēs varam redzēt, šitā te ir riktīgi laba zivs. Šitā izskatās. Adekvāti nostājoties, mēs varam paņemt to zivu 100%. Viena zivs un vēl viena. Jā, uzreizēs kā jāgas. No vien metiet. Tagad mums viņu vajadzētu noķert. Ir, lūdzu! Paskaties, mēs viņu redzējām ehalotā un neko viņš ir ir. Nu, profesionāli kungs. Tas te bija viltīgs, viņš iemet pirmais. Bet riktīgi, tas ir 100% tā zivs, ko mēs redzējām ehalotā. Tā ideāli karjāga un olu. Es noķēru arī taču uz brūno, bet es nenomainīju. Es domāju, ka tu kādam vēl būs. Tas tā kā arī mēra, ne? Ir. Vismaz statistikai. Jā, selektiņš. Tās, ko ehalotā zivis redzējām, tās noķērām braucam tālāk. Kas tu tev ir? 300 gramiem peregruzā? Parādi. Ohoho! Bet tas ir uz tumšo, vai ne? Davai laidzinām. Nokoda? Svinu, jā. Svinu nokoda. Bet interesanti, jā, nevis kas, bet svins vienkārši. Jā. Oh! Tas tā kā arī ir monstrs. Riktīgs asars. Tas ir riktīgs asars. Ārprāts. Agrāk mums šitādi nebija. Labi. Uzbrūno. Pazies to visu to selektu iemučīs iekšā. Tā, ka maz neliekās. Nu, ar šitādi mēs laikam pie leduskapja netiksim. Jāiemet vēl vienu. Uzliku šitādi te. Tas arī ir šitā selekta. Selekta ražojums, kā var redzēt, keitaču kopija. Bet te jau nav baigi būtiski tas viss. Būtiski ir
Tā māneklīt zivību iedot. Jā, piebraucam uz stūru, un īstenībā tur arī pie tā baļķa, un tur ir vēl viena tā toča, kur arī žaņi mēs būtu. Tur ir lielais žaņi. Jā, es lieku uz toču stūlīt. Tālai ir tālu, nav jāmet, tad kādā pašu tā pārlaiž. Sūds. Jūs vēl iemetāt? Neņem uz kislotnā. Vismaz pagaidām. Reku zivs. Tas taču ir verņaks. Ir. Zi? Ja mēs Ko tev var iemest? Kaut ko fundamentāli nenomudīsim, tad jābūt, kāpēc šitā dara. Nu jau sāk palikt labais pūtiens, tā kā mums patīk. Ir, kur ir, lūdzu. Nu tad tev ir galīgi normāli. Jā. Jābūt, laikam, 50. Nu, tā. Kaut gan nav. Var nebūt, ej. Nav. 44. Malac. Bet nu mēs viņu paņēmām pēc feng shui. Tā kā redzējām un profs, protams, kā profs uzmet precīzi un paņēma. Un šoreiz uz spilgto kaut kur jau pazaudēja. Jā, man te... Ko viņš man iet? Tu viņu iesūti sevī. Situācija mums ir sekojoša. Nav neko spīdoša. Vai neteikt savādāk. Tagad mēs paēdām pusdienas un jābrauc projām. Reāli mums te bija kaut kāds, kas mums te bija? Kaut kāds dažas copas un profesionāls vienu dabūja ārā, kur mēs reāli arī redzējām. Tas arī viss, tagad brauksim riktīgi uz leju. Te ir aizvērš, bet upē ir diezgan liels vējš, tā kā mēs drusku izkratīsimies. Mums jau ir baigi labā laiva. Giņš Sverņaka laiva. Varētu viņu pastāstīt pie reizes kaut kādā brīdī, ko te viņi te ir sabāzuši un kāpēc mēs varam tik ātri braukt ar viņu un tik droši. Pa lielam 3 gadus mēs šitādu laivu esam nobraukuši mačos. Mums ir 2 ehaloti. Šodien mēs vēl 3. esam uzlikuši, ko es gribu pierunāt Ivaram, kad viņu vajadzētu mums uzlikt. Lai, kad 2 mēs braucam, meklējam zivis, kad arī otrs var skatīties. Un īstenībā baigi labi arī kaut kā šodien pierādīja sevi tas jaunais elements. Bet pa pašu laivu, kas te ir sabūvēts iekšā, tā tad laivā ir 4 akumulātori, 2 ir uz 24 voltiem, te ir 3 aķi redzami. Un 4. ir tur pie motora, pie bilžām tuvāk apakšā. Te ir 2 aķi no šitiem ir uz elektromotoru, 24 voltu motorgaita, kas ir priekšā. Un 115 ampērīgs aķis ir tikai uz ehalotiem. Un 4. aķis ir uz benzīna motoru. Un šitā ir tāda baigi droša sistēma, kad nekad
pieņemsim situāciju, tu aizbrauca benzīnieku un sāca visu dienu lieto eholotus, braukā elektromotoru. Un vienmēr tu zini, ka tu aizbrauks mājās, jo tas benzīna motora aķis netiek tērēts. Jo šeit vienīgais, ja tu 2 dienas skatīsies eholotā, var eholotēm aķis beigties. Tā ir tāda viena fīča. Kas pa pašu laivu runājot, ir tāda baigā priekšrocība Finvaliem ir tas, ka tā gaita baigi patīkam viņiem ir. Ritīgi stiprs tas spēka korpuss ir, kas ir, ko mēs neredzam. Bet, mēs viņu neredzam, bet braucot mēs jūtam, ka tā laiva ir ļoti, ļoti patīkama gaitā. Uz cik tad iet? Uz cik tad var izspiest? Nopietni tā. Nopietni tādā mača režīmā tiesnes un pilnā ekipējumā tad ir kaut kāda 79, 80 maksimums. Tukšā laivā kaut kāda 84 varam dabūt. Tā kā atceries, Alūksnē bija vētri, vienu dienu atcēla mačs, un otrā dienā tomēr startējām, bet bija tā diezgan ekstrēmi. Tad nebija daudz laivas, kas brauc pilnā gāzē uz savu sapņu vietu, kur ķert zivis. Tad mēs bijām no tiem, kas pa lielam pa tev vilni to laivu mierīgi var braukt. Tagad mums arī būs bišķiņa vilnis, tad varēs parādīt, kā mums iet. Jā, bet mums galvenais zivis tagad noķert. Jā, bet zivis ir tur. Zivis ir kaut kā 30 km tanī virzienā. Turien. Kas te mums te ir? Labas kastes. Labas kastes? Jā. Klausies, ņemēju to maziņo nost. Mums ir vērņaks tagad. Bet šitas bija labs, Giņš parādīja, kā mums iet tā laiva. Tik ātri, ka mānekļa kasta izpūš no klāja. Lūdzu. Tas labākais ķēriens šodien. Šodienas tas ir labākais ķēriens, un kā mēs redzam, tad te ir visādas krāsas, gan kislotnās, gan parastās. Man bija gadījums, ka es braucu uz Ventspili ar kaut kādas tiklošķietas laivu bija, un kastē motors iekšā 5 zirgspēki, kur tev prātā neienāk, viņš varētu izlidot ārā, viņš man izlidoja ārā. Tev baigi ātri. Nē, es nebraucu ātri. Labi, tagad tev iet ātri, tagad varam braukt lēnāk. Davai, braucam. Nav nekas sīkā. Nav sīkā. Pagod. Tie Es visādi mētāju. Bet dzelteno es mētāju, man nekas nebija. Es tagad sadusmojies fundamentāli. Uzliks dropšotu. Pamanījām Reimarīnā ļoti labu bildi. Paralēli Lorencā to pašu redzam. Lorencā ieliekam kursoru. Atzīmējam, kur tā zivs atrodas. Tad mēs redzam šeit uzreiz, cik metrus no mums. Mēs parasti vislielākā kļūda makšķerniekiem, ko pieļauj, vienalga jebkādu eholotu lietojot, ieraugt to zivi un vienmēr nostājās pa tālu. Tā zivs jau sen ir jau gabalā. Un atzīmējot to zivi, tad var saprast, cik ātri tā bilde tādā aparātā iet. Un šādā veidā tā zivis var ķert, bet no šodien kā ir tā ir. Kā ķerās, tā ķerās, bet iepriekš arī to, ko mēs noķērām, tas bija precīzi to, ko mēs redzējām ekolotā. Cik tālu tagad ir? 15 metru. Virziens. Uz aizmuguri. Nē, uz to, šitā. Jā, tā kā Armands mat. Šitā te. Ir. Tas nāk, tam nāk. Parasti Ivars vispār nerunā. Vienkārši ķēr. Profesionāli atlaidi. Jā. Profesionāli atlaidi zivi. Es pasties, vienkārši skrien, pūdams ir. Apdūlis. Varam pēc tam vēl nokruķīties, varbūt pa kantu lejā velkot. Džigu viņam uzmest uz galvas. Sorry, kas?
šito varbūt nemocam. Jā. Kam tad tu viņu grib atstāt? Ko? Kam tad tu viņu grib atstāt? Rītdienai. Jā? Te noteikti, te ir metrīgs zandarts ir. Kā švērotos jūs mānekļus. Man arī ir. Arī dropshot. Man ir arī tāds pats un dropshot, jā. Nu, nē. Nē. Ar man krāsa jāmaina. Bet krāsa strāta. Jāmaina krāsa. Es ļoti atvainojos, jā. Šis Labi. bija smieklīgi, jā. Nē, nu jā, ar šito kātu es jau sajūtu to copi. Sajūtu to copi, pilnīgi, nu, principā zandarts uzpūta, uzpūta tikai. Un es piecirtu uz aizdomu pamatu. Šitas zandarts bija sašņorēts uz aizdomu pamatu. Bija aizdomas, ka tur kāds bija pieskāries. Nu, un mans Skylines kā vienmēr. Tev jau baigi sen viņš ir, vai ne? Viņš ir, jā, šitas ir pirmais no Skyliniem. Tagad ir kaut kādi jaunie. Man, es šodien mētāju to jauno paudzi. Tas īstenībā ir tas pats, kas Armando, tikai nav tik traki dārga furnitūra, bet blanka tieši tāpat. 15 centimetrīgi žanīti to jauno Skyline var just? Kā? Ja var, tad es ņemšu. Var Armando just. Var, jā? Nē, īstenībā jau tā blanka vajag labāja tam Skyline. Ja kaut ko var just, tad ar viņu var sajust. Vai to 15 centimetrīgo žanīti, ka viņš uzelpo uz mānekļa, vai var just, grūti spriest. Nu, es jūtu. Nu, tā kā kurš Copmans? Armands jūt. Vēl es arī jūtu, ka mums jātinās tālāk. Jāmeklē normāli zivis. Nevis jāapspriež tavies 15 centimetrīgais žanītis. Jā, es gribu ātrāk par viņu aizmirst. Ew. Bija akal? Nē, tas bija gliemezis. Tas bija gliemezīts. Bet īstenībā tiem labajiem, mēs tagad smejamies, bet tiem labajiem kātiem tā sajūta ir arī, ja neķerās zivis, ka tu daudz kādiem akmeņiem kaut ko tā sajūta parši. Redzi, Armands visu laiku ir tādās sajūsmā. Gliemezis 15 centimetrīgs zandarts. Bet ir bijis tā, kad muši lido un iesit pa kātu. Trāpa muši, tu pilnīgi tung. Jā. Es esmu pilnīgi pārliecināts, ka daudziem makšķerniekiem tā ir bijis. Rekar ir jaunais budžeta Skyline. Rekar ir vecais glaunais. Blanka pilnīgi identiska. Šeit ir lētāk riņķi un vienkāršāks lētāks rokturs. Un tad norāva. Reku, pasties. Viņš ir pēc mājas. Tas ir Žani. Žani. Kādā bija gumija krāsā? Baltijā, zila. Var kaut kāds plaķinīgi. Man viss lotnā, jā? Es tieks, viņi galīgi. To tā kā bail nav, jā? Nu, miers. 51. Kamēr mēs te stukojam, tikmēr profesionāls jau piģina iekšā un nokopj uzreiz to točku, kamēr mēs te kaut ko augstamies. Tāpēc arī tam krāsām nav nekāda beigā nozīme. Bet tāpatās interesants savilksim beigās kopā. Vienīgi, kas vēl ir arī, kā tu padod to mānekli. Šobrīd džiks vispār nestrādā. Dropshots ir, ir augstāk no grunts. Vairāk, tā kā lēnāk kustās. Tam zandartam, ja viņš nav tāds uz baigo ņemšanu, tas dropshots ir labāk. Sakarā par to, ka galvenais ir pielikt tai zivī to mānekli. Mans laivas biedrs Kaspars Holms ar tiem lepotos par šo te domu. Viņš uzskata tieši tāpat. Mēs nezinām šobrīd to kopsavilkumu šodienas. Bet... Ir tas, ka dropshots taču. Jā, dropshots viennozīmīgi, bet krāsa pilnīgi vienalga. Laikam būs man jāpadodās. Iedomājieties, ka man uz šitā te kāta, tikko tā normāli iedeva. Nevis uzelpoja, bet tā krusta. Jā. Bet laikam ar asti jau, ka galā nebija.
Bet ilgā pauzē. Tas ir tā kā rudens tēma, klausieties. Ieskajā vietā, kur bija man savu. Tas tā kā arī ir mēs, ne? Oi! Es tagad... Jau nārs? Jā. Nu? Viņš man lakšķi paņēma, ja? Klausies pa tiem mēriem, nu jā, mums ir tagad vēl ir viena diena līdz oficiālajai atklāšanai. Bet, piemēram, ja tagad mēs viņus jau varētu ņemt, ja mēs gribam, tad runājot par to manu copas aplikāciju, kur ja ieiet iekšā pie savu profilu, tad pie maniem lomiem mēs varam reģistrēt savus lomus ar bildi, vietu, lokāciju. Un, nu, tas tādā interesanta feature. Un tas arī licenzētajās vietās, kur ir licences, tur mēs to pievienojam licencei. Šeit, piemēram, nav licenzēta vieta, tā ir tā kā publiskā. Kur nav licences, mēs tad vienkārši viņu varam pievienot pie saviem lomiem. Tā ir tāda interesanta lieta. Tā kā, tā. Klausies, Ivar, tev nav varianti, ja tu gribi apkārt savu kārtu, tad uzsien man dropshot. Man nav nevienas sistēmas gatavs. Siesim mēs divnieciņu. Tas ir pa vāji. Paņemsim 18 LB 035. Acis jāvērts šitā. Es apmēram metru atliek. Tad ir vienkārši cilpiņa. Un 1, 2, 3. Es 4 aizlieku. Ja, es vēl neesmu līdz galam savilcis. Tad mēs ņemam tādu gabaliņu. To mēs atradīsim no kaut kā nokļūt. Tā. Vienreiz sagriežu. Viss. Tā, liekam nogriežam. Viss, gatavs. Gini, tev svīnu arī iedot? Jā. Cik te mums ir, kad 30 gramu. Bija mums te neliela jautrība un ar to arī viss beidzās. Tagad sākās lieta. Gintam bija pasties. Reāli ar zem laivas varēja redzēt. Dzīvo visu ēnu. Foršs tāds laiciņš, sēžam, trenējamies. Nu jā, šodien zivis nav daudz. Secinājums ir tāds, ka tur, kur viņas bija, tur viņas ņem pa krāsām jebkādu krāsu. Mēs vēl neesam saskaitījuši, kāds ir rezultāts, bet jūs noteikti apakšā redzat.
saskaitīt tās košās karās pret dabīgajām. Man liekas, ka ir diezgan līdzīgi. Kā ir precīzi, es vēl nezinu. Mums vēl vajadzētu kaut ko noķert. Mēs just nevaram padoties. Kungi. Kungi ir iespringuši. Vēl es gribēju pateikt. Viņš ir vēl kaut. Ko izdarīt? Dzīvutiņu noķēra. Profesionāls uzsēja dropšat un noķēra zandartiņu. Paskatīt. Gan pamats. Uz spīdīgo. Šitas te ir uz spīdīgo. Met viņu projām. Nevajag boblās. Tikai profesionāls vēl, bet es arī. Uzbrūno. Ko mēs esam mācījušies šodien? Krāsai nozīmes nav. Par to, kādi mānekļi, uz kuriem mānekļiem cik copes bija apakšā ir, to mēs nemaz vēl nezinām, neesam saskaitījuši. Bet man liekas, ka ir vienalga, bet jāķer uz dropšot ir. Bet rītā mēs ķersim lielos, vai ne? Un ņemat arī profesionāli laivā. Un pērkat cepurītes, apakšā ir links, 1 eiro aiziet labdarībai. Spiežiet laiku, parakstieties uz kanālu, un viss būs forši. Rītā vēl koknes zandarts. Čau!